Labdien! Man ļoti liels prieks, Aira, ka tu esi atnākusi ciemos pie maniem. Labdien, man arī prieks. Paldies, ka Nu, uzaicināji. jā, nu redzi, mēs tā ļoti interesanti īstenībā, ja tā godīgi runā, iepazināmies caur internetu, vai ne? Jā, jā. Jā, Pilnīgi nu redzi, svešs un pēc tam cilvēks. arī satikāmies dzīvajā. Un redzi, kā tas dzīvē interesanti notiek. Kāpēc es tagad tevi uzaicināju šodien? Jo man ļoti interesē pašai, un es domāju, ka ļoti daudziem cilvēkiem tas interesē, kā cilvēki nonāk līdz tai idejai, kad var strādāt internetā, ne tikai uz zemes. Un kāds ir tas tavs ceļš? Mans ceļš sākās apmēram 4,5 gadi atpakaļ, kad es vispār pirmo reizi izdzirdēju par tīkla mārketingu. Man bija pilnīgi melna, tumša bilde, es neko nezināju, bija standarta biznesa un pedagoģija. Un pavisam nejauši man piedāvāja, tad es domāju, kā tik vienkārši. Un es biju tik ļoti pārņemta, ka es apmēram gadu strādāju nu, uz zemes, kā es saku, offline. Proti, pa to laiku es paspēju apstrādāt visus tur klientus un kolēģus un ar visiem pakomunicēt. Un tad vienā brīdī, es ļoti skatījos, man interesēja, kas notiek Instagramā. Un tur jau tā publika, ja Facebookā es redzu tikai latviešu, tad Instagramā jau tur ir Krievija un ārzemnieki. Un tad, tad tu tur paseko līdzi līderiem un... Un tad man sākās tāda interese, ko viņi dara. Un es sapratu, ka es skaitījos, ka es labi, nu, ka man ir labi rezultāti, bet es sapratu, ka es ļoti lēni strādāju. Es sapratu, ka, nu, ka tā kā pasauli sāk tā kā attīstīties un ļoti daudz visu kaut ko dara internetā, bet man tā bija tumša bilde. Un jā, un tad es nonācu pie tā secinājuma, ka es gribu plašāk, ka man tā kā ar Latviju ir pa maz, ka es gribu vairāk. Nu, un sāku pieteicos vienos kursos, kur man bija tieši par to, kā tīkla marketingi cilvēkiem attīstīties internetā. Un tad es ļoti apzināti meklēju kompāniju, nu, kur tad es tās internetu zināšanas varētu pielietot. Jā. Un... Būtībā mani uzrunāja tas, ka virsraksts bija automatizācija. Man bija vienalga, kas pa kompāniju izrādā, un man tur tā kā asociējās kaut kas ar mašīnām. Es domāju, nu, jāskatīties. Izrādās vienkārši tur piedāvā automatizētu servisu, lai ātrāk varētu attīstīt biznesu. Tā bija Krievijas kompānija. Un tad tā es atradu, neko nezinot, kādi produkti, bet es gāju konkrēti, lai varētu strādāt internetā ātrāk. Jo man sākās muguras problēmas, es nevarēju vairs aiziet uz savu darbu, nu tā pilnvērtīgi strādāt. Un diezgan daudz laika man sanāca pavadīt gultā, nu un tad man tā kā vajag, es domāju, man tā kā vajag to darīt No, pa loģiski, telefonu. jā. Jā. Un tiešām, tad es gāju vēl vienas apmācības, kur man likās, es nekad dzīvē to neiemācīšos, ļoti detalizēti, es vakar vēl tieši biju tiešraidē, ļoti daudz informācijas, ļoti daudz teorijas, bet tad es sāku darīt to, ko tur māca pa solīšiem, pa solīšiem, pa solīšiem, un, protams, ka sākās Jā. rezultāti. Nu jā, redzēji, mēs esam tad ļoti līdzīgas, jā, man arī ir muguras problēmas, tieši tādēļ atnācu uz internetu, bet es taisnē atceros, tad, kad tu teici, ka tad, kad es iepazinos ar šo kompāniju, kur tu jau biji jau sākus apgūt šo automatizāciju, tu taisnē biji slimnīcas gultā, kā šodien atceros, un tu Pēc vadīji Zoomu tieši operācijas. no slimnīcas, un es domāju, bāc, šito sievieti ar šito apņēmību, viņa guļ slimnīcā, un viņa vada Zoomu, ja? Un man tas tā izlikās tik jocīgi. Kā tas var būt, saproti, cilvēks guļ slimnīcā un runā ar, ne jau ar mani vienu, bet ar daudz cilvēkiem, ja, un man arī vienmēr ir tas bijis, kad man gribās strādāt internetā automatizētā veidā, lai es varu, nu, ietaupīt savu laiku, ja, jo es apmēram saprotu tos, kas ir jādara, bet ja man tas viss ir jāizdara roku, jāsaklikšķina, jāizdara,
nu, man nepaliek laika vairs ne partneriem, ne komandai, ne arī kam citam. Ja? Tā kā jā, tā automatizācija ļoti tāda, nu, laba lieta, bet tur ir jāpamācās mazliet. Jā, es gribēju arī to teikt. Tas jau nav tā, ka hop, es tagad nu, paņemšu kaut kādu automatizēto sistēmu, viņu palaidīšu, un man tagad nāks tie klienti. Nē, tā sistēma ļoti atvieglo darbu, un viņi izdara to pirmo priekšdarbu. Tu, kā es saku, klientu sasilda, uzsilda, un man atliek jau strādāt tiešām ar interesētiem cilvēkiem. Un tie, kam nav interesanti, viņi paši automātiski atkrīt. Un uz to ir mana darba ekonomija, ja, mana laika ekonomija. Jo tagad arī es no šajā kompānijā, tu zini, ka nu, Nu, būtībā dotā pateicoties momentā, ja es tev. pareizi zinu, tad tu strādā dotā momentā reāla produktu kompānija ar veselību, ja, un kā Uztaisni, jā. jebkurā šāda tipa projektā, ne, tomēr ir šis te, un kā lai saka, tas ikmēneša apjoms, kas tev ir jāizdara personīgi. Un ļoti daudz, Jā. vismaz manā pieredzē, kādreiz, kad es sāku strādāt ar mārketingu, bija tieši tas, ka cilvēki ļoti baidījās, ka viņi nevar pārdot, ka viņam tomēr katru mēnesi kaut kādam apjomam jābūt uz sevis, līdz ar to viņš nesajuta to naudas garšu, jo ļoti grūti bija atrast cilvēkus. Tad lūk, šīs te sistēmas, šie servisi būtībā atvieglo šo procesu atrast šos partnerus, ja? Plus, ja vēl ir servisam apakšā kaut kāda, nu, teiksim, bonus sistēma, ka tu šo servisu nedaudz arī piedāvā savai komandai, ja? Tad tu jau attiecīgi šo reklāmas budžetu vari jau ietaupīt, un tev nav jāņem ārā no kabatas, līdz ar to tev veidojās jau reāls ienākums tajā kompānijā, kur tu strādā. Tieši tā arī ir vis, man liekas, visgudrākais, ja, kad tu vari atrast tādu veidu, lai tev nebūtu jāņem ārā no kabatas, bet lai tu varētu sakārtot to lietu, uz ko tu uztaisīsi to savu fokusu, vai ne? Jā, un zini, kā runājot, teiksim, nu par mūsu kompāniju, es tā drusciņ gribu pateikt, Jā. bet manuprāt, tā ir vairākās, tā iepriekšējā kompānijā tāpat bija, ka nav jau jāveic katru mēnesi pirkums. Nu Pirkums jā. ir jāveic katru mēnesi tiem, kas ir atnākuši veidot biznesu, Jā. uzņēmējdarbību, kas grib kaut kāds papildus ienākums, tad attiecīgi, ja tajā mēnesī par apgrozījumu tu vēlies saņemt atlīdzību, tad tev ir jābūt šim savam pirkumam. Un paldies Dievam, ka man pašai nekas nav jātirgo. Nu, es ar savu, nu, teiksim tā, ar to pedagoģisko pieredzi un cik man cilvēki tomēr Liepājā pazīst, es nevarētu iedomāties staigāt ar pudelītēm un burciņām, diez ko par mani padomāt. Ja? Tomēr tāds internetu bizness ar tām mūsdienīgajām metodēm, nu, tas ir mūsdienīgs bizness. Vakar man bija ļoti gara 3 stundu tikšanās arī ar ieinteresētiem cilvēkiem, kur viena no meitenēm jau 5 gadus strādā tādā standarta veco laiku tīkla mārketingā, kur tu pārdod un savu kāpēciņu nopelnu. Pārdod un savu kāpēciņu nopelnu. Un viņi vakar ar lielām acīm klausījās, ka tiešām arī citādāk var Var būt. Ja? strādāt, ja. Ka izrādās, ka man nekas nav jāpārdod. Un te ir arī tas pats, nu, minot par to servisu, kuru tu pārstāvi un kur arī es esmu pireģistrējusies un gatavojos šo instrumentu veidot un attīstīt, Savai protams, savu virzienam, jā. palīdzību savā virzienā, tad man liekas, nu, arī tomēr kāda pieredze man ir bijusi un iepriekšējā kompānija arī mums ir bijusi automatizācija, bet mēs nezinājām, ko ar to darīt, kā ar to O, strādāt. pilnīgi pareizi. Un tad, zini kā, tas cilvēks ar to pieredzi apaug. Un man liekas, ka tas ir brīnišķīgi, ja tai priekšgalā ir cilvēks, kuram ir pieredze un kurš jau var pateikt, šis instruments tev dos to, tev būs jāiet tur, tev būs jādara tas, un tu tās zināšanas vari dot, un arī, piemēram, kad es pati jau analizēju, vai man vajag tādu instrumentu vai tādu, man jau ir pieredze, un es saprotu, ka šim instrumentam ir, nu, ka es tagad skatos čatos, ja, ka ir ļoti daudz
lietas, kuras tiek pateiktas priekšā, pamācītas, ko vienkārši nopērkot instrumentu, Mēs man nezinām. neviens to nepateiks. Un es pati malšos savā nodabā, mocīšos, tur kaut ko eksperimentēšu, un man vien čiks vien būs, ja? Nē, nu, redzēju, mums jau bija pieredze arī iepriekšējā kompānijā. Mēs pamēģinājām, kur Jā. mums nāca iekšā kontakti 200 dienā, ja? Bet Jā. tomēr mums nebija šī apmācība, ko īsti ar šiem kontaktiem darīt, kā viņus apgūt, ja? Kā viņus novest līdz šai te lietai. Protams, ka cilvēki vēl ļoti daudzi, es nezinu, man tā šķiet, ka viņi nesaprot īsti automatizācijas principu. Tas nav tā, ka, ja jums ienāks tagad sistēmā, pieņemsim, 10 cilvēki no bota, ka viņi 10 automātiski pierģistrēsies un paši pa sevi sāks strādāt un visu izdarīs. Tā Tur nebūs. jau mums paliek tas cilvēciskais faktors, ka mēs esam atbildīgi par tiem, kas ienāk. Un tad, ja viņš nāk uz kontaktu, ja viņam tiešām interesē, tad mums viņam ir jāmāca. Mums ar viņu ir jāstrādā. Mums viņam ir jāprasa visu laiku, cik tu tālu tiki, vai tu saprati, kā tu vari uztaisīt to šo reklāmas grupu, vai tu saproti, kā tu tur vari ielikt tās informācijas, kā te vieta, vai tev nāk kaut kādi cilvēki no bota. Un tādā veidā lēnām to cilvēku iekustināt. Es savā laikā nopirku ļoti dārgu botu, pa $600. Un viņš man tā arī palika, jo es nemācēju viņu uzstādīt. Viņš bija angļu valodā. Tajā laikā man bija angļu valoda ļoti sliktā līmenī, un es nemācēju. Tas servis, kas viņu tirgoja, jā, viņš tirgoja botus, bet viņam nebija nekāda darīšana, vai es māku viņu uzstādīt, vai es nemāku viņu uzstādīt. Tad šo servis, ko es esmu atradusi, kas man patīk, kad pirmkārt, ja cilvēkam tiešām ir savs bizness, un viņam neinteresē mārketings, viņš viņu var iegādāties kā produktu, tev ir paketes, ja? Plusā, ja tu gribi no, sapelnīt sev šo te reklāmas budžetu, tu vari nākt iekšā sistēmā, un sistēma tev noteikti iedos pretī šo bonusu, un tev būs ļoti patīkami, ka tu vari reāli izmantot tādu naudu, kas tev ir ienākusi sistēmā, ja? Un arī tas, ka tiek apmācīts praktiski pa solīšiem ieliec ar karoti mutē. Ir jautājums, mēs visi esam skrējoši, cik mums ir laika noklausīties, Es tev gribu apskatīties. drusciņ, kā es domāju, Jā. līdzeslaik, es tev drusciņ gribu pārtraukt cilvēkiem, kas iegādājās automatizāciju, ja, kaut kādu programmu, botu, vienalga, kas tas ir jārēķinās ar to, ka sākumā būs jāiegulda vairāk laiks, lai tu to apgūtu, lai tu to iemācītu. Taču pēc tam tas dos tev regulāru klientu plūsmu. Jā. Un tev būs visu laiku nodrošināts darbs, tev būs cilvēki, ar kuriem komunicēt, runāt. Un otra lieta - automatizācija. Tātad kaut kāds process, kad ir automatizēts, nekādā gadījumā neatceļ darbu ar cilvēkiem, komunikāciju, komandas darbu. Kas tad ir galvenais uzdevums mūsu biznesos? Komunicēt, interesēties par cilvēku, ja rūpēties par cilvēku. Un tas process viss notiek pēc tam, ka to, nu, jau tad, kad cilvēks ir izrādījis interesi, par ko tad ir piedāvājums, jā, un tad mēs jau sākam šo komunikāciju. Bet mums atkrīt tas sākuma sildīšanas periods, kas bieži paņem daudz laiku. Un tāpēc cilvēkiem ir jāsaprot, ka paies laiks, līdz tu apgūsi šo automatizāciju. Tieši tāpat kā braukt ar automašīnu, braukt ar riteni, jā. Nu, ir jāmācās, bet nākotnē tās ir ļoti lielas Tev zināšanas, pilnīgi, ļoti pilnīgi atvieglos darbu. piekrītu pa visiem 100%. Jā, tās lietas ir jāmācās, un arī, protams, kad ir jābūt vēlmei iemācīties. Es nevaru Jā. iemācīt, ja cilvēks nevēlās. Ja. Jā. Tā ir viņa diezgan. Tu Jā. pati atceries, cik ļoti ilgi es biju vērotājos. Nu, Nu, es... protams. Es ļoti, jo es esmu no cilvēkiem, man ir jāizprot. Jā, es varu hop, ātri pieregistrēties. Un tad man sākās pētīšanas process. Un tad es pētu un lasu un skatos un domāju. Es pat neiesaistos nekādos čatos, bet es tik tīnu, jā, Jā, skatos, skatos, priekš paskatos, sevis. jā, priekš sevis. Un tad, kad man ir noteikta informācija, nu, savākta, iesakņojusies, tad es saprotu, jā,
ir laiks darīt. Jā, saki, tev tomēr ir diezgan liela pieredze jau mārketingā. Kas varbūt ir tas, kas tevī tā kā sākuma procesā tā kā biedināja te procesā? Nu, tas tomēr ir savādāk nekā iet vai tur mācīt skolā vai tur nu, skropstais taisīt vai kaut ko. Nu, kas bija tas, kas tevī tā kā bišķi nu, bailes iedvesa? Zini, man tā nebija. Nebija super. Man tā nebija. Man nebija pilnīgi nekāda zināšana par tīkla mārketingu. Līdz ar to man nebija nekādas negatīvās pieredzes. Ah, nu jā. Es nezināju. Es biju pirkus tur Amway pirms tam, Avon, Oriflame, Mary Kay produktus. Es biju pirkus, bet es nekad dzīvē nezināju, ka tas ir kaut kāds cita veida bizness. Ka cilvēkiem tur, nu, vai jāreģistrē, vai viņi tur pārdod un saņem no pārdošanas. Es vispār par to neiedziļinājos. Un tad, kad man piedāvāja šo biznesu, es viņu uztvēru kā ļoti izdevīgu, vieglu biznesa veidu, kur ir iespējas ikvienam strādāt un ikvienam nopelnīt. Man bija viens veidot interneta klientu loku. Man tā ir tāda pamatfrāze, kas man no pirmām dienām ir iesēdusies. Un to es vispār gāju sākumā tā, ka torpēju. Man Jā, zināšana es taču zinu, Mīļā, tu taču mums īstenībā esi pirmā no kompānijas Vila Vi, kas Latvijā saņēma automašīnu. Nu, varbūt nebija. pāris vārdos par tām izjūtām, ka tu esi sasniedzis reālu tādu taustāmu rezultātu. Jā. Zini, sajūtas. Vakar, nu es atkal varbūt mazliet tādu atkāpīt, vakar es biju pēc ilgiem laikiem tiešraidē, jo pa mani bija ielikusi tādus mazus storijus mana Krievijas līdere Nadežda Paļānskai, jo pie visas apgūlu pirmās apmācības par Instagramu. Un viņa bija ielikusi, kā tad tā ir nonāca līdz automašīnai un kā tad viņai sākās tas rezultāts. Bet tad es domāju, paga, es biju Amvejā, es pastrādāju Amvejā gadu, bet man bija rezultāts. Es biju līderi, man bija 80 cilvēku tajā brīdī. Nu, viss no nulles. Vila Vi, man bija gandrīz 500 klientu pusotra gada laikā cilvēki. Šeit man atkal ir. Es domāju, bet tā nav veiksme. Tas Tā ir tas vienkārši ir tevī. konkrēta darbība rezultāts. Es jau zinu, ko es daru. Es vakar arī meitenēm stāstīju un šodien atkal savā čatā, savai komandai stāstīšu. Tur nav nekāda super kupa rābec, bet tas rezultāts ir darot kaut kādas noteiktas lietas. Un viņš tas Regulāri. rezultāts atnāk regulāri, jā. Un runājot par to automašīnu, godīgi sakot, to eiforiju manī radījāt jūsu komanda. Vai Jo tad? es nekur nekad neesmu dzīvē sastapusi tik ļoti, ļoti sirsnīgu komandu, atvērtu, draudzīgu, tiešām es to saku no sirds. Jo Jā. tad, kad es pirmo mēnesi, es tā kā pati neaptvēru, es saņēmu nu, to kvalifikāciju, trīs karāti, kas pretendē Jā. uz Uz to mašīnu. mašīnu. Un atceros, ka man līgucis no Liepājas nāk ciemos, viņai ziedu liels pušķis, un viņa man tur tai koridorā, kur notiek remonts, tagad iet tiešraidē un filmē, un pretī ir Es visa atceros, mana jā. Vila Vi komanda, man asaras birst, jo es no tās sajūsmas, nu, es pati to tā nenovērtēju, un jūs mani pacēlāt, jūs Nu man jā, bet likāt, tajā nu, kā mirklī, tajā justies. mirklī, tajā salonā, kad tev iedeva tās atslēgas, ka Tad tas, vai tu vispār saprati, ka tā ir tā vējā? Nezinu. Es domāju, ka tajā mirklī, jau kad man bija fiziski tā mašīna jāsaņem, man bija šausmīgs uztraukums, Es kā tas ticu. viss notiks, kā tas viss norganizēsies. Un nu, es ļoti, ļoti, ļoti tai dienai gatavojos un Jā. sūtīju speciālu kūku ar Vila Vi Es uzrakstu un ar atceros, jā. automašīnu. Un kad atbrauca cilvēki no citām pilsētām, tas nav aprakstāms. Es saku, man šīs Bet tas ir tik sajūtas. forši, vai ne? Tev ir Jā, bet tas. redzēs, tagad runāju, man ir asaras acīs, jo man ir žēl, ka tas tā ir beidzies.
Nu, Nu, diemžēl tā redzi, šitā politiskā dzīvē nekas nav situācija. mūžīgs, mīļā. Nekas nav mūžīgs. Dzīve turpinās. Bet mēs varējām plaukt un augt un attīstīties, bet nu, Nu, politika pasaules izveidoja situācija savu. darīja savu, Nu nemieri jā. darīja savu, tur neko nevar Jā. izdarīt, jā. Tas Nu jā. tā. Arī, ko tu ieteiktu cilvēkiem, kas vēro tos, kas strādā internetā? Nu, ko tu viņiem varētu no sevis pateikt? Tas ir viens pats biznesa veids. Jā. Interesants. Ļoti daudz var mācīties. Mhm. Satikt ļoti interesantus cilvēkus. Šodien man uzrakstīja, iepazinos ar sievieti, kas ir tīkla marketingā kaut kādas 15 gadus. Viņa arī ir līdere, Super. kurai ir vienkārši sadraudzēties, iepazīties ar citu līderi. Jā. Tie ir ļoti interesanti, izglītoti, inteliģenti cilvēki, kas protu gan strādāt, gan atpūsties. No viņiem ļoti, ļoti daudz ko var Jā. mācīties. Un vēl man liekas, ka te ir, nu, tas ir cits atkal tāds, nu, tāds skarbais, tiešā atbilde. Internetā ir daudz naudas. Tur Tikai tāds trāpīja jāmāk. desmitniekā. Tikai jāmāk to ir saskatīt un paņemt. Noticēt, noticēt. Noticēt. Un vēl kas ir, ko tu pirmie jau teici, darīt regulāri. Ja tu pieņem lēmumu būt vienalga biznesā, nav jau starpības, vai tu Jā. esi uz zemes, vai tu esi internetā, vai tu ej uz darbu. Bet ja tu pieņem lēmumu, internetā ir daudz plašāks iespējas nekā biznesā uz Nu, zemes. Ja? tieši Tā ir viena tā. lokācijas vieta, bet te tev ir visa pasaule. Globāli tu esi, globāls. Globāli mācies, ņem instrumentus, mācies, Darbojies. iepazīsties, apgūsti, darbojies, bet dari to regulāri. Jā, es vienmēr tā domāju, cilvēki, nu es arī pati īstenībā esmu ļoti slinks cilvēks, ja godīgi runājam. Nezināju, ka cilvēki piedzimst jau slinki. Taisnība, nu pareizi. Bet redzi, tad, kad mums jāiet ir uz to darbu, mēs taču skrienam, nosizdamies uz autobusu, ka tik nenokavētu autobusu, ka tik paspētu uz darbu, lai nopelnītu kaut kādu konstantu summu, ar kuru mums noteikti nepietiek, lai mēs justos Nepietiek. labi, vai ne? Bet tiklīdz mēs sākam strādāt paši sev, tad nes kāpēc mēs iedomājamies, ka tas nav jādara katru dienu. Ja? Un tad ir pēc tam tāda vilšanās, oi, kur tu mani tur nekas nenotiek. Es saku, bet cik reizes tu man esi piezvanījusi? Cik reizes mēs ar tevi esam paplānojuši, ko darīt? Cik reizes tu vispār esi painteresējies, kā projektā viss notiek? Vai tu esi Jā, atvēris svarīgi. mārketinga plānu un paskaitījis uz papīra, cik tu vari nopelnīt? Un vai tu vispār zini, cik tu gribi nopelnīt? Saproti? Tā kā jā. Nu, redzi, te jau ir tas, ka, bet es domāju, tas nav tikai mūsu mentalitātei, bet tas ir vispār cilvēkiem, ka, nu, viņš tā kā pievienojās biznesam, bet neuzdod Jā, jautājumus, viņš vai nu kautrējās, es neinteresējās. nezinu. Viņš tā kā tai savā sulā tur dzīvo, bet tā ir atkal jauna pieredze. Tā pieredze ir jāuzkrāj, kaut kādas mazas zināšanas. Tev ir jāsaprot, kurā virzienā tev iet, kā ar kurām zināšanām tev ir jāsāk, kas tev ir jāpapēta. Ja? Un Jā. tāpēc ir sārma, kurai vajag zvanīt, vajag rakstīt, Un ir prasīt, jautājums, jā. ierunāt, prasīt, jo man ir jāiet, nu es tagad tā teiksim par Jā. mums, un man ir jāiet pie sārmas. Sārma ir mana mentora, mana skolotāja. Man ir jāgriežos, jo sārma ir zinošāka, viņa ir ilgāk šajā procesā, šajā Redzi, sistēmā. savukārt no manas puses skatoties, es arī, ja es redzu, ka cilvēks man raksta, cilvēks prasa, tātad viņš man ir pirmajā vietā, manā Tātad viņam saraksta ir pirmajā vietā. interese. Tātad Jā. viņam ir interese. Jā, bet ja man jau es vienreiz uzrakstu, es uzrakstu otrreiz, es vēl cenšos piezvanīt, un atbilde ir, man tagad nav laika. Nu tad, kāpēc man tevi Labi, ja vēl traucēt? atbild, bet cik ir tādi, kas Kas neatbild, neatbild? jā. Jā. Bet, nu, saprat, tāds ir mūsu darbs. Tāds ir mūsu darbs. Darbs ar cilvēkiem vienmēr ir bijis, es vienmēr saku, tas ir tā kā tāds teātris, teikšu tev tā, un tu esi uz skatuves un tev ir jāimprovizē, jo tev nav iedota gatava loma, kuru tu iemācies no galvas un tev viņi ir
jānospēlē. Vai šeit nāk tā improvizācija? Jā, nu tu to sauc par improvizāciju, es to vairāk saucu par tādu psiholoģisku pieeju, jo nu, mums ir jāsaprot, ka cilvēki ir bezgalīgi dažādi, ļoti atšķirīgi, katrs ar savām raksturu iezīmēm, pagātni, niansēm, savu pieredzi, zināšanām, un mums ir jāsatausta katrs cilvēks, lai saprastu, nu, vai ar viņu vajag tā stingrāk, vai ar viņu vajag maigi, mīļi, vai viņam vajag piezvanīt vienreiz nedēļā, vai viņam patīk, ka viņam uzrakst katru dienu, ja? Nu, tā kā mums, nu, tā ir tā komunikācija, nu, tā cilvēku jušana, bet tas nāk ar laiku. Tieši Tas tā. nāk ar laiku, jā, tā kā, nu, interesants mūsu Nu bizness ir. jā, redzēju, es atgriezos mārketingā tieši saistībā ar tevīm, jā, jo tas bija pirmais solis, kad es spēru, tā kā, nu, ka es tomēr gribu atgriezties mārketingā, un to tā momentā ir pagājis diezgan jau laiks, jā, un Gadi, īstenībā divi es esmu. gadi. Jā, un es esmu ļoti priecīga, ka es to izdarīju, ja godīgi runājam, jā. Jo tajā Nu, laikā man pat neienāca Sārmiņ, prātā, ka es varētu visu nomest. es varu pateikt, zinot, nu, kā tas sākumā mums tur gāja, un tu tā kā gribēji, bet tu nedarīji. Es nedarīju Tu tieši nedarīji, tā. bet tu izrādīji, ka tu gribi, jā, nu, ka tu tā kā ar sirdi vai biji, bet ar prātu tu vēl nevarēji to pieņemt. Tad tas, kā tu biji 2 gadus atpakaļ un ko tu dari ar savu iniciatīvu tagad, ja tas ir diena pret nakti Nē, un nu redzi, ir tad man milzīgs bija prieks redzēt. pamatdarbs. Kad es atnācu mājā, es biju pirmkārt pārgurusi, ja godīgi runāju, ja. Otrkārt, es tā domāju, nu, bāc, atkal tagad jāsāk viss no nulles. Cik tas ir grūti, nu, bet vajadzētu tā kā saņemties. Un tad, kad es, tā kā es smejos saviem draugiem, saku, tā kā es to nabas saiti pārgriezu, un es teicu, nē, nu, laikam jau Dieviņš ir redz, ja? Ja cilvēks pats nemāk zakrugļa aca, tad viņš bišku piepalīdz, ja? Un Jā, tad, kad tu jā. vairs nevar tās 8 stundas nostāvēt tajā Jā. darbā, un tu saproti, ka, nu, gan ir ziepes, ka, nu, ir, nu vairs jau nav kur. Nu, tad vienīgais, Jā. kur tu vēl vari ielikt, tas ir internets. Nu, tad, kad es tā strikti nogriezu un teicu, nu, labi, tad ir jāsāk internetā, un tad ir jādara uz visiem 100. Un tādī mirklī arī es sāku darīt, ja godīgi runājam. Nu, man šāda krīze bija pēc iepriekšējās kompānijas. Kad man teica, nu nāc reģistrējies DuoLife, nu Jā. ejam, darām, nu tā kā tā, ja. Un man bija tāds šoks kaut kāds un arī aizvainojums un apvainošanās Jā. daļēji, nu viss tās sajūtas kopā. Es domāju, nu labi, es jau pierģistrēšos un tad jau, un es tik pa negribu runāju ar vienu otru, Tā nu kā no pret sevi, jā, tiešās komandas, tā pilnīgi. kā pret sevi, jā. Jo ne es biju kompāniju izpētījusi, ne es, nu, vienkārši tas pats tāpat tēma veselība ir, nu tad es eju, ja, bet es no paša sākuma teicu, nu, man vispār nav iekšā strādāt, man vienkārši gribās visu pamest, jo ir iepriekš tik daudz darbs ieguldīts un to sirds un Īstenībā dvēseles daudz no darījis. mūsu komandas tā arī teica, ka mēs vairs nē. Es esmu Jā, daudziem ļoti runājis. žēl. Jā. Tas ir ļoti, ļoti, ļoti žēl. Un man pagāja ilgs laiks pašai. Es atkal biju vērotājos, nu tur kāds kaut kur pieslēdzās, kāds lietoja. Bet Bet Ariņa, es, es jau nu. tev vienreiz teicu, ja meitenei, saprotiet, šī profesija ir tāda, kurā cilvēks iemīlās. Laikam. Un ja tu esi kaut kamā iemīlējies, tad ir tā, ka uz visu dzīvi, ja tā godīgi runā. Un tad, kad es atgriezos mārketingā, tad es sapratu, ka tad tos 15 gadus atpakaļ es jau biju tajā visā jau iemīlējusies. Un es tagad tik labi jūtos tajā visā iekšā, ja, kad es saku, man pat vairs nav mazāko šaubu, ka es gribu tieši šeit attīstīties, ja, tā kā, jā. Es gribu, nu, tā kā visiem pateikt to, ka, nu, droši vien, ka domā tie, kas ir līderi vai kam ir rezultāts, nu, ka viņiem vienmēr viss veicās, viss izdodās vai viņi ir kaut kādi veiksminieki, tad es varu pateikt, ka man ļoti bieži, man nav visu laiku tā eiforija vai tā pozitīvā sajūta, nu, ka es esmu tagad iemīlējusies, nu, tagad biznesā jauna, es Jā. tagad dienu nakti. Man ļoti bieži
ir bēd, nu kā, nu ļoti bieži, nu diezgan bieži, nu tā kā tāds bēdīgs noskaņojums, jo es neredzu rezultātu. Un es saprotu, ka tajos mirkļos lielākā daļa cilvēku atmeta Salūst. rūp un salūst. Bet es tajā brīdī tā kā nog, es daru, bet nu es tā, nu tā bēdīgi, nu jā, nu nekas nav, nekas nav. Un vakar, piemēram, ja, nu bija tik aktīva darbošanās, un man prieks, ka es varu nodot savus zināšanas, informāciju tālāk, un reģistrācija, un jautājumi, un tas viss tādā pie kafijas, tādā superīgā procesā, Jā. ja. Un šodien es esmu tik gandarīta, tik apmierināta par rezultātu, Es domāju, gan. ka, jā, bet līdz tam ir, nu, tas sevī jāattīsta. Ka tu dari, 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 un kaut kādā brīdī ir tas rezultāts. Viņš nevar Ir. nebūt, Tur ja tā tu lieta, kad dari. viņš Jā, jau viņš nevar nevar nekur nebūt. palikt, viņš Jā. atnāk, jā. Viņš Bet atnāk. mums arī tāpat ir bēdīgās dienas, kad nolaižās rokas un kad gribās paslinkot. Bet tas nav tā, ka es slinkotu un nedarītu vispār neko. Jā. Vienalga, es tur kādam uzrakstu kaut ko pačubinu. Jā. Labi, man liek zums manīt, ka mums iet laiks uz galu. Tiešām milzīgs paldies, ka tu atnāci. Es domāju, ka ļoti daudziem būs ļoti interesanti paklausīties. Un, Paldies par protams, es domāju, ka mums jautājumu. veidosies ļoti veiksmīga sadarbība, jo nu, vienkārši ir kaut kas jādara, ir jāmeklē risinājumi un ir jāiet uz priekšu, un tad viss notiekās. Jā, Tā kā jā, paldies par jauku mani tev trešdienu, uzaicinājumu. lai viss Jā, izdodas. tev arī. Jā, Paldies. un tad uz drīz Paldies. sarunāšanos. Pagaidām Jā, atā. labi. Jā, atā, atā.